kāds mūsu skatītājs ar ģimeni brīvdienas pavadīs Tervetes parkā. Tomēr pēc patīkamās atpūtas viņam ir radušies arī daži neērti jautājumi. Tur tālākajā parka stūrī ir uzcelt tāda maza pilsētiņa, un tas, ko es ieraudzīju, nu, diez kas nav. Nu, teiksim, iedomājieties paliels placis, ja, kurš ir izklāts ar plastmasu zālāju. Nu, galā. Nu, kāpēc plastmasu zālājs, kad ko pa to būtu teikusi brigadere, es nezinu. Arī mēs pārliecinājāmies, ka tik tiešām Rūķi ciemā izklāts plastmasas zālājs, un ne ar to jautājumu, kāpēc tā, uzdevām Tērvetes dabas parka saimniekiem. Es domāju, jebkurš bērns būtu priecīgs nokrītot zemē, ka viņš nokrīt mīkstā, sintētiskajā, diemžēl, jā. Nevis uz cieta, teiksim, tā kā šeit blakām var redzēt grants segumu, jo tad ir kāja pušu un saplēsas biks, par ko atkal nav apmierināti vecāki. Bērnu drošība, protams, ir pirmajā vietā, jo daudzo apmeklētāju dēļ nav iespējams izaudzēt dabīgo zālāju, bet visai nērtā situācijā ģimene nonākusi, kad vakarpusē devusies ārā no parka. Tualetes pie ieejas bijušas aizslēgtas. Kas mums strādā līdz 7 katru dienu vasaras laikā, līdz ar to, diemžēl, arī tualetes tikai līdz 7. Bet papildus tam mums ir saucamā sausās tualetes, tās ir pie lielā stāvlaukuma, kur ir piknika zona, tur ir sausās. Tomēr visnērtākais jautājums skatītājiem radies par zināmāko pasaku tēlu brigadieres mežā Lutausi. Es atceros viņu no bērnības, ka viņš bija no koka. Ja? Tagad, kad es ieraudzīju Lutausi, kāds viņš izskatās šobrīd, nu, cements. Vai betons, nu grūti pateikt. Savulaik tik tiešām skulptūras bijušas no koka, tomēr laika zobs darīs savu, un izrādās Latvijā tik liela izmēra. Ozolus atrast nav viegli. Rēstni savus ozolu Latvijā nav. To, ko mūs piedāvāja, tie diemžēl šie visi rēstnie ozoli ir visa zibens plaisā. Mēs aicinām atsaukties saimniekus, kuru īpašumā ir kāds izgāzies vai nokaltis dižozols. Varbūt tieši tas ir noderīgs Tērvetes parkam, un mums būs jauns koka Lutausis.